Latvenergo sūtījumā ir 85 nokomplektētas sadalnes un vēl 23 sadalnes skāpju korpusi, ko Ukrainā varēs pielāgot individuālajām vajadzībām. Šī ir sadalne, attiecīgi, kura veids elektroapgādes sadali. Piemēram, šis būs tieši vienai mājai. No zemesprieguma kabeļa tiek pieslēgta sadalne un, attiecīgi, kabelis tiek novirzīts uz māju. Šīs tieši tipa sadalnes ir domātas vairāk privātmājām, lai nodrošinātu siltumu, to pašu enerģiju, elektrību, gaismu. Konkrēti šādu palīdzību Černihivas reģionam lūgus Ukrainas vēstniecība Latvijā. Ziedotās sadalnes tiks uzglabātas rezervei, ja kāda no iepriekš uzstādītajām tiks bojāta. Vietā varēs uzstādīt Latvijā ražoto. Mums ir jācīnās un jābūt pietiekami daudz rezerves daļām līdz kara beigām. Pirms tam mums bija daudz drona, kas tika raidīti uz Čerņihivas apgabalu. Dažreiz jūs neredzat, kā drona daļas kaut kam ir trāpījušas un kur tās nokrīt. Dažreiz tas nokrīt tuvu mājai, kurā ir mazs transformators vai enerģijas sistēma, kas jums jānomaina. Šis projekts noteikti ir par pietiekami daudz mazu rezerves daļu nodrošināšanu enerģētikas uzņēmumam Čerņihivas reģionā, kas palīdzēs tieši cilvēkiem. Katram sadales skapim var pieslēgt līdz pat 10 privātmāju. Sūtījums, kas ietilpst vienā kravas mašīnā, tātad varēs sniegt palīdzību līdz pat vairāk nekā 1000 mājsaimniecībām. Solis Perskevits, Latvijas televīzija.